Par ko iedomājas turists dzirdot vārdu ogre? Ogres turisma attīstības aģentūrā saprot, lai pilsēta būtu vilinošs brīvdienu ceļojuma galamērķis, ogrē jārada tēls. Un nepietiek ar pilsētas logo un saukli vien, ir jāizveido apskats vērta objekti un jāattīst esošie. Mēs redzam arvien vairāk logotīpus, arvien vairāk saukļus, un šīs tiksim, pilsētas, bet redzam, kaut kādas ir ķērušās pie marketinga vai zīmolvedības aktivitātēm, un tātad acīm redzot šīs pilsētas, tad viņām ir kaut kāds mērķis, viņas grib kaut ko sasniegt, un tātad šī procesā tiek ieguldīta nodokļu maksātāja nauda. Nepastāv vienoti standarti, kā pilsētas tēlu veidot. Jāstrādā ar izdomu un radošumu, lai pilsētas vārds cilvēkos raisītu patīkamas emocijas. Ja tas izdosies, no turismu iegūs gan vietējie uzņēmēji, gan visi ogres iedzīvotāji. Ir sākumā koncepcija, kā es gribu, lai mani uztver. Ja? Tātad, kas ir mūsu pilsētas tās galvenās vērtības, tie galvenie pamatlīdzekļi, kuru mēs gribam nokomunicēt uz šo, nu, acīm redzot, mērķa patērētāju vispār potenciālo klientu. Un tālāk mēs šīs vērtības nevis iedzīvinām tikai logotipos un saukļos, ja, bet iedzīvinām pilsētvidē, pilsētas arhitektūrā, pilsētas ainavā, pilsētas dizainā, pilsētas infrastruktūrā un paši sākam domāt šī virzienā kā iedzīvotāji. Šobrīd ir vairākas idejas, kādā veidolā iemiesot ogres pilsētas stāstu. Tas jāsasaist ar vēsturi, tradīcijām un vietas unikalitāti. Ogrētie ir senvēsturiskie zilie kalni, Daugavas tuvums, Loka tilts, Padomju Savienībā ievērojams trikotāžu ražošanas centrs, koncertu norises vieta. Šobrīd ir izskanējis kā viens no variantiem ogres angliskais tulkojums, kas ir milzis. Un arī tas nāk gan arī no zilo kalnu teikas, ka tur arī kādreiz dzīvojas milzis un kopinājas pīpi, un tad šie zilie dūmi ir cēlušies augšā, un līdz ar to kalns nosaukts par zilajiem kalniem. Tad, tā kā tas milža virziens arī ir no vairākajiem punktiem, tāpat arī ir Suntuša pusē, arī ir vairākas teikas par milzi, kā viņš tur par Kangaru kalniem gājas un ko atstājas. Arī tā kā šādus milžu teiks mēs varam atrast vairākās vietās, un tas ir kaut kas tāds, ko šobrīd mēs esam pieķērušies un analizējam. Labie piemēri tālu nav jāmeklē. Tepat Latvijā ir pilsētas, kas vairāku gadu garumā mērtiecīgi un veiksmīgi strādājušas pie sava tēla. Vislabākais piemērs, tas ir tāds ļoti ekstrēms piemērs, tā ir Ventspils. Ventspils tagad ir investīciju galamērķis numur viens, viņa ir turisma galamērķis numur viens, apsteidzot pat Rīgu un Latvijas iedzīvotāju skatījumā. Un tātad Ventspils arī ir labākā vieta, kur dzīvot, vismaz cilvēki tā uzskata. Nu, un Ventspils šī virzienā vai līdzīgā virzienā, tur gan vairāk izskan marketings nekā zīmolvedī, viņi ir gājuši jau 15 gadus un viņi tagad patreiz bauda augļus. Ik viens ogrēniec tiek aicināts turisma attīstības aģentūrai piedāvāt savas idejas gan par pilsētas stāstu, gan par vides objektiem. Šobrīd turisma attīstības aģentūra veic pētību un drīzumā izstrādās ogres tēla veidošanas stratēģiju. Kristīna Putinceva, Zanda Treško, Ogres televīzija.